Tas sākās, kad hokejists Ralfs Freibergs piedāvāja savu noju ar visas bronzu izcīnījušās komandas autogrāfiem mainīt pret dziesmu un deju svētku noslēgumu koncerta biļetēm. Cilvēki atsaucās un piedāvāja savas biļetes, tomēr svētku rīkotāji pasteidzās un paziņoja gan Ralfam, gan pārējiem biļetes uz svētkiem nebūs jāgādā pašiem un uz svētkiem uzaicināja. Šodien viņi saņēma ielūgumus. Turpin Dāvids Fredenfelds. Laikam jau būtu nepareizi pasniegt dziesmu svētku biļetes bez kāda meldiņa. Galvenais treneris Harijs Vītoliņš arī pievieno savas balss skanējumu un saka, ka šajā komandā dzied, vai vismaz mēģina dziedāt, teju visi. Došu cimdu, došu zeķu, līgo, līgo, piedavami biļetīti, līgo, līgo, piedavami biļetīti, līgo, līgo. Ralfs Freibergs jau pēc uzvaras pār Šveici lūdza visu komandu biedru parakstus, zināja, ka šī ir sapņu komanda, un paraksts vāca ar domu šo noju iemainīt pret biļetēm. Gribēja biļetes priekš sevis, bet dabūja priekš visas komandas. Irbi man augšā parakstījās, un viņš bija pēdējais kaut kur, bet tā, visi spēlētāji treneri arī parakstījušies. Nu, es manējais, ir Indrašis, no Dzierkals, tāpēc numuriņiem parasties Balīnskis. Spēles rēts ir uz nūjas, bet uzvaras svinību pēdas uz bronzas medaļas. Šķiet, ka tā lēnām maina krāsu. Pēc gadiem gan jau cilvēki nesapratīs, kāpēc viņa tik netīra bet, un saskrāpēta, bet pašlaik man viņa patīk, kā viņa ir. Un, tā jau izdomās vēlāk, bet es noteikti atstāšu, lai paliek tā vēsture, cik cilvēki pieskārušies, iekodušies. Viņš zina, uz dziesmu un deju svētkiem dosies kopā ar sievu. Tāpat lēms arī galvenais treneris. Es iešu ar sievu. Jā, un es skatīšos, ja kāds no spēlētājiem nebūsies, no kāda no spēlētāja kādu vienu biļeti dabūsies, obligāti meitu paņemšu arī līdzi, jo meita nekad nav bijusi. Nevajag kautrēties izbaudīt to, jo mums vienmēr mēs esam bijuši tādi kautrīgi tauti, domājam, ka nu, labāk kaut kur maliņā neko ne, un baidās no tā, nu, ja pēkšņi kaut kas būs vēlāk ne tā, ja, tad mani vismaz ne tā aprunās, jo es te, nu, nevajag kautrēties no tā. Nu, mēs esam labu darbu padarījuši, un kāpēc neizbaudīt to? Un līdz ar jaunu sezonu tas viss sāksies atkal no jauna, saka treneris. Dāvids Frenefelds, Normunds Šķirksta, Latvijas televīzija.